összetört a karté, ar écoutez cadre au champ non normal oui non non ah t'es cash non on te retient vis kartas, viss, viss, nu kāda viņa ir, kādā kvalitātē vienkārši viņa ir. Mēs varam vēl rīvu. Tā būtu skaidrs, vienkārši dzied. Rīvu. Redziet? Lai būtu, nu, tur. Tāpat tā vīvu in, redziet. Tāpat ir redzams, nu tādas smalkas lietas. Ļoti laba karta, redziet, nu tā ir. Nu, tā, nu, īsmā fotoprātā man kas tā vēl sūdīgāk. Vīvu. Auto. Ir. Tā ir. O, nē. Tā ir spānī. Jā. Un vajag. Upšā īrī. Tikai Latvijā jābūt. Latvija, kas tur ir, ai, Kotlanda, iekšā. Jucīgi nosaukumi te ir. Mēs te saucamās mūsu valsts, tas iešais, kāpēc kartu šo nedaru. Šitāds nosaukums te ir, vai šitajā ir. Tas ir šie kartē, jucīgajā, ir tāds Latvijas nosaukums, kas tā pa lielā upa tur ir. Tur tai pusē, es nezinu, pēc Daugavu šeit tam izzīmēt, krien neuzīt. Ne, varbūt es nepareizi, varbūt tās Gotlanda tā ir tur. Un šitā ir. Nu, nezinu. Bet Gotlanda, ka ir Gotlanda, tā es vēl ir. Vai jocīgi. Tā mēs krīvi. Auto. Nē, šitā, īstenībā vienīgā, kas te ir, JPG tieši, neko vēdēs šo 2001. Gada programma, tā ir, principā, tajā programmā ir jau 16 gadi. Būs 17 gadi tajā programmā, šie programmā, kas te iekšā, un viņi ļoti labi iekšā, un pārējais programmas to nespēja izdarīt. Karās. Nu, jā. Tā kā te kartu viss ir. Te uz augšu, uz leju. Tikai spārni, jā. Tikai sākās, nu te viņai beidzās. Zini, beidzās. Tad šī karta ir jau nepareiz arī salikt īstenībā. Viņa jāpārliek pareiz. Tu mēs ar tieku teksts, kur pārauc, pārgriez pusē. Mēs iet kartē un tur. Un te pusē tas teksts ir. Pēc viņi ir pārgriezti nepreiz vietā. Es gribu vienkārši samaltēt. Labi. Bet vispār būs ar Corel. Corel, tu potošam iemēķinu, šo visu pasaku izdarīt.